Meža zemeņu, aveņu, melleņu un sēņu pašlaik ir ļoti maz, tā atzīst sēņotāju un nogotāju. Arī meža vēlšu uzpircējiem bizness nesokas. Eksperti lēš, arī atlikušajā vasarā nav lielu cerību uz kārtīgu gražu. Tikmēr cenas tirgos tuvojas rekordiem. Un plašāk Mika Kuncēviča sižetā. Vai, te jau maz to ogu. Pavisai maz. Nav vērts nemaz staigati. Rita gadu gadiem vasarā un rudnī dodās mežā. Šodien dodoties savā ikdienas pastaigā pa mežu, viņi atrod vien dažas mellenes un zemenes. Nu šogad nav ogas. Mežs ir sauss, galīgi ogu nav. Reģionālajos tirgos un Rīgas centrāla tirgu sēņu nogu praktiski nav un cenas ir augstas. Rīgas centrāla tirgus Latvijas televīzijai saka, gaileņi gandrīz maz nav, par barvikām pat nerunājot. Zemes tauku kilograms maksā 15 eiro, mellens 5 līdz 7 eiro litrā, bet 200 gram meža zemeņa 6 eiro. Kurzemē un Vidzemē tirgi arī ir tukši no meža velšu piedāvājumu. Iemesls augstais pavasars un ilgstošais sausums. Nu, šogad izskatās, ka pagaidām ir diezgan švakti. Nu, tam ir vairāki iemesli. Nu, ogām stipri patrautēja gan tas, ka bija tas augstums. Daudz, kas apsal, vienkārši apsal ziedi. Jā, tas ir vairāk varbūt uz mellenēm tieši attiecās. Nu, un pēc tam sausums. Iepriekšējos gados meža un ogu sēņu uzpircēji ir aktīvi darbojušies. Ņemot vērā, ka šogad mežs ir tukšs, daži ogu uzpircēji pat ir pārtraukuši darbu. Nav it kā ko pirkt. Jā. Tā kā uz soldātavām un eksportām vienkārši nav izdevīgi. Viņš ir maza un cilvēks cena augsta. Ka nav ogu. Tas to es savā mūžā pirmo reizi savā ilgajā, pietiekoši ilgajā mūžā pirmo reizi kaut ko tādu sastopot. Kad nav ogu, mellenis, visi, jā. Nu, sēns praktiski vēl nav redzēt. 90% mellenis mežā nosaušas. Un ar to prognozējās, ka būs, nezinu, 30 gadu laikā sliktāk par ražu. Skumš šis gads izstās arī sēņotājiem. Mikoloģi Inita Dānila saka, varbūt, ka pamatīgs ilgstošs lietas var ko mainīt. No sēnēm patiesībā var diezgan strauji mainīties. Bet nu, atkal ir jāskatās, kur līst, cik līst. Vasarā jau parasti tie lieti mums ir tādi ļoti lokāli. Tomēr meža zinātāji mierina. Ja šogad nav laba raža, būs citus gads. Turklāt tagad modē nākot sēņu vērotāju kustību. Varam uz visu ko paskatīties, jo tajā mežā arī ko redzēt, un nevajag vienmēr censties, varbūt družaini vākt, nu, kā saka, raža. Tāpēc raža, mēs jau tur neko paši neesam audzējuši. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.